Jau vairākus gadus akciju sabiedrība Grindex ierindojas uzņēmumu reputācijas top augšgalā. Šogad kopvērtējumā ieņemot 5. Pozīciju, salīdzinot ar pagājušo gadu, pakāpjoties par 4. Vietām. Savukārt ķīmisko vielu pārstrādes nozarē pārliecinoši iegūstot augstāko novērtējumu. Grindex nestāv uz vietas, pastāvīgi attīstās un ļoti daudz investīciju ir ieguldījis, piemēram, pēdējos mazāk par 10 gadiem Grindex ir investījis pār par 70 miljoniem eiro. Tas ir liela summa. Un šodien tiešām rūpnīca ir ļoti labā stāvoklī. Jaunie laboratorija, jaunie attīrīšana ēka, jauna ražotnē kapsula un tablešu ražošana. Un es domāju, ka Grindexam ir ļoti laba perspektīva tuvākajā laikā, ne nākotnē, bet tuvākā laikā. Tagad mēs ļoti aktīvi strādājam Eiropā, lai reģistrētu jaunas preparātus un ženērikus, protams. Ja? Bet ļoti labs preparātus. Un es domāju, ka tuvākā laikā ļoti strauji iesim uz augšu. Reputācija ir tā lieta, kas veicina un mudina visādā veidā paļāvību. Ja, un tā ir viena no tādām ļoti nozīmīgām atskaites sistēmām Latvijā, ir labi uzņēmumi. Bez ražošanas nav ekonomikas. Ja. Un tas valstī kopumā ir ļoti svarīgi. Dažādas jomas uzņēmumi Latvijā attīstās un attīstās labi. Eksperti viņus novērtē kā prasmīgs esam, sabiedrība viņus novērtē un tas dod tādu pašapziņu un papildus pozitīvu enerģiju tālākai attīstībai. Latvijas investīciju un attīstības aģentūras, sabiedrisko attiecību aģentūras Nord Sporter Novelli un laikraksta dienas biznes veidotajā uzņēmuma vadītāja topā akciju sabiedrības Grindex valdes priekšsēdētājs Juris Bunduls noslēdz labāko Latvijas uzņēmuma vadītāju desmitnieku. Reputācija tā ir ļoti svarīga lieta. Manuprāt, viņa ir īpaši svarīga nozarē, kuru mēs visi mīlam un kurā mēs strādājam farmāciju. Par zāļu ražotājiem droši vien ir daudz dzirdēts dažādu stāstu. Kā es parasti saku, Latvijā par zālēm speciālisti ir visi. Un tāpēc ir ļoti lieli ļoti daudz dažādu viedokļu. Gan labi stāsti, gan varbūt mazāk labi, bet tas ir milzīgs darbs, neatlaidīgs darbs. Katra viena cilvēka darbs, sākot ar laborantiem, aparātstrādniekiem, kas nodrošina produkcijas operatoriem, kas nodrošina produkcijas ražošanu, atbild par produkcijas kvalitāti, visa komanda. Un nenoliedzami šis veiksmes stāsts nebūtu iespējams bez akcionāriem, bez padomes, kas, ar kuru kopā mēs roku rokā strādājam un personīgi ar Lipmaņu kungu, ar padomi un akcionāriem, kas mūs atbalsta, mūsu vēlmēs attīstīties, atbalsta ne tikai ar padomiem un ar mūsu darbu novērtēšanu, bet atbalsta ar lēmumiem, ar investīciju piešķiršanu. Bez profesionāliem, zinošiem, augsti kvalificētiem speciālistiem šie sasniegumi būtu grūti realizējami, tāpēc arī mēs saņemam regulāru uzmanību un atbalstu no padomes arī personāla izglītošanas jomā. Un Grindex visos laikos ir bijis kadru kalve, zināms, modes noteicējas farmācijā, Latvijā, Baltijā. Tāpēc nākas sadurties arī ar to, ka mūsu cilvēkus augsti novērtē. Šeit tad jau gatavus kadrus pārpērk konkurenti. No tā stiprāka paliek arī nozara, jo mēs esam ļoti ieinteresēti, lai Latvijas farmācija attīstītos. Mēs tiešām lepojamies ar šo nozari, jo Latvija ir vienīgā no Baltijas valstīm, trijām, kurā ir saglabājusies nacionālā farmācijas industrija. Un tas ir tāpēc, ka mums ir stipra zinātne, mums ir laba izglītība, mums ir profesionāli cilvēki. Mums ir tādas personības, kā Kirovs Lipmaņu kungs, kurš saprot biznesu, zin, prot paredzēt biznesa attīstības virzienus, nebaidās uzņemties drosmīgas lēmumus un šad tad saprāt robežās arī riskē un tad tie panākumi nāk. Politisko saspīlējumu dēļ zaudējums nācies ciest daudziem Latvijas uzņēmumiem, tostarp arī akciju sabiedrībai Grindex. Tomēr neraugoties uz starpvalstu savstarpējām nesaskaņām, Krievija vēl aizvien ir akciju sabiedrības Grindex galvenais noiet tirgus, kur uzņēmums realizē apmēram 19% savas produkcijas apgrozījumu. Latvijas tirgi ir diezgan mažs tirdziņš, bet neskatoties uz to, mēs pēdējos divos gados palīdzējām apgrozījums pat Latvijā
trīs karšojam. Tas arī ir ļoti liels panākums. Un, jā, bija vien brīdi mums ļoti grūta situācija ar Krieviju, kamēr mēs visi vienojamies ar viņiem. Bija problēmas dažas ar dažas tur Krievu kompānijām, farmsamdarbu. Bet tagad mēs visi atrisinājām šos jautājumus. Varbūt tikai tāpēc, ka mums nebija liela apgrozījums pēdējos divos gados tikai Krievi dēļ. Bet šodien mēs visi atrisinājām. Es domāju, mēs viņu diezgan ātri to visu mēģināsim dabūt atpakaļ tos, ko mēs neesam dabūjuši apgrozījumus iepriekšējos gados. Un būs viss kārtībā. Uzņēmumam vienmēr ir augsti mērķi. Un, protams, kad arī reputācija nozarē, valstī, ārpus valsts, jo faktiski uz kartes ir redzams, Grindex eksportē savu produkciju vairāk kā 70 valstīm dažādām. Jā, un tas nozīmē, ka mēs gan ar savu ražotni atbilstam šo valstu standartiem, gan ar savu, ar savu produkciju, ar tās kvalitāti, drošību, efektivitāti, esam spējīgi konkurēt dažādos tirkos. Ir mums ļoti nopietni tagad projekts. Mēs domājam risināt un veidot, tas uzbūvēt Krievijā rūpniecību. Mums bija divi varianti, bija vai Baltkrievija, vai Krievija. Un, nu, ļoti ilgi mēs domājām, spriedām, pētījām, un tomēr mēs ļoti labi pārzinām Krieviju tirgus, ļoti labi pārzinām, ka Krievija šodien praktiski nav tāda līmenī rūpnīca, kā mums, kas atbilst GMP, un Krievija ļoti grib, lai mēs to izdarām, lai uzbūvējam visaugstākā līmenī. Pats Medvedjevs, premjerministrs, apsolīja, ka viņš pirmu akmeni ieliks, atbrauks uz Janovsku un ieliks pirmu akmeni. Tas jau kaut ko nozīmē. Es runāju ar vienu ļoti speciālistu, farmacētu speciālistu no ārzemēm, pie saruna, nesen Maskavā. Nu, es viņam izstāstīju, kāda mums rūpniecība, kāda mums apgrozījuma. Viņš man pateica, tāda rūpniecība vajag miljardu apgrozījumu. Un tas man tā ienāca prātā, ka kāpēc ne? Man vajadzēs domāt par to miljārdu. Nu, to var izdarīt tikai komanda, laba komanda.